Latviešu dejas meistars, dejasvētku gori virsvadītājs, horeogrāfs, daudzu latviešu skatuves dejas Zelta fonda deju autors un ilgadējais profesionālā deju ansambļa Daile vadītājs. 85 gadu laikā Uldis Žagata savu vārdu trekniem burtiem ierakstījis deju grāmatā. Un zīmīgi, ka tieši 15. deju svētku gadā Uldis Žagata svin savu 85 gadu jubileju, kas izdejota 11. maijā Lielvārdes kultūras namā. Es tā necerēju, ka tāds vesumdienas būs. Necerēju. Bet ir. Bet ko darīt, tā ir cilvēka dzīve. Viņa nekur no tās neizbēgt. Strādāt ar jauniešiem, man bija ideāls variants ar jauniešiem strādāt. Un tomēr viņi man nav pametuši. Šodien es to saprotu. Uldi Žagatu varot droši dēvēt par spilgtāko horeogrāfu skatuves dejas attīstībā. Viņa radošajā mantojumā ir ap 300 deju, no kurām daudzas kļuvušas par dejotāju un skatītāju iemīļotām. Astoņi Latvijas mēroga deju kolektīvi jubilāram par godu izdejoja Es mācēju dansi vest, Dejot prieks, Cielaviņa, Pasaciņa, Jautrās dzirnavas un daudzas citas dejas. Kā teikt, Republikas mēroga dejotāji ir tehnisks tie spēcīgi. Spēcīgi dejo. Par to, kā, ko dejo un kā dejo to, tas viss ir no vadītājiem atkarīgs. Tikai no vadītājiem. Tajā brīdī, kad viņš radoši strādāja, tā bija baudu viņu vērot no malas, jo viņa emocijas, kas tajā brīdī valdīja un tā vēlme iedot mums kā dejotājiem to savu ideju. Tie brīži, kad Uldis Žagats strādāja, tas jau bija tā Matīs spūruši, pats emocijām pārbagāts. Tad strādā enerģiski, strādā, tad pauze. Kā mēs šovakar skatāmies, man liekas, nezvēj Uldis pat pirmo reizi neredz kopā tādu izlasi un tieši viņa audzēkņa izpildījumā. Un man pat gribas pieiet viņam klāt un pateikt, ka man liekas, ka viņu dejotāju, audzināto dejotāju izpildījumā šīs dejas izskan šodienīgi, vajadzīgi un pierāda to, ka neviens viņu daudz aizmirs un mēs vienmēr mīlam gan viņu pašu, gan viņu dejas. Iepriekš Ulda Žagatas jaunākā deja datēta ar 2006. Gadu, tagad skaitlis labots uz 2013. Koncertā pirmizrādi piedzīvojusi deja nāk rudens izgriznot Latviju. To izdejot jubilāram par godu uzticēts Lielvārdes deju kolektīvam Lāčplēsis. Deja veltīta Uldim Stabulniekam, kas pērn aizgājis viņu salē. Manam kolektīvam, vidējās paaudzes kolektīvam, kas bija ļoti nepierasti un grūti. Var teikt tā, kā man dejotāji teica, balets, jo tur ir klasiskie soļi. Arī visas Uldis Žagata dejas, ja mēs redzējām jau pirmo daļu, viss balstās uz baleta soļiem. Klasiskā skatuviskā deja, teiksim tā, un tas bija grūti manējiem. Dejotāja teica gaisā valdot emociju virpulis, jo Ulda Žagatas dejas esot īpašas, bet ja vēl zālē ir pats autors, tad deju solis pavisam cits. Jubilējas svinības esot kā deju svētku ģenerāla mēģinājums. Noteikti ar dejas izjūtu un ar to, ka horeogrāfs vienmēr cenšās man tā liekas aizpildīt katru dejas minūti, vai no kustību, vai no elpu, vai no skatiem, jo tās ir īpašas, tajā ritms pat ir savādāks un tās ir diezgan grūti izdejojums. Laura Liepiņa, Dacis Trubocka, Artis Supe, Ogres televīzija.